Raidījums laikazīmes. Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji. Šodien turpināsim lasīt brīnišķīgo apustuļu Pāvēlu vēstuli, pirmo vēstuli korintiešiem, 10. Nodaļu. Studijā sveicinu no 7. Dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu Viesturu Reķi. Sveicināti. Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu Andri Kravali. Labdien. Latvijas vasarasvētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Labdien. Rīgas Meža parka un Baldonas evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti. Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapu vietnieku Rīgas Mateja draudzes mācītāju Pēteri Eisānu. Labdien. Vispirms vēlos dalīt jums, cienījamie brāļi, un arī cienījamie radioklausītāji un arī mūsu skatītāji sēru vēsti. Mūžībā ir aizgājis mūsu brālis, mācītājs, arī brīnišķīgs semināru vadītājs, daudz grāmatu autors, arī mums latviešu valodā šīs grāmatas ir pieejamas, Maikls Vels. Interesanti vakar runāju ar Ameriku un cilvēki, kuri ar Maikla Velsa piedrīgajiem sazvanījās un uzzināja šo sēru vēsts. Starp viņiem ir arī viņa Maikla Velsa tēvs, kurim ir 87 gadi un jāpiedzīvo šāds brīdis, ka dēls 59 gadu vecumā tiek aizsaukts mūžībā. Bet man patika tā reakcija, jeb tā attieksme, kā tēvs šo uztver šo ziņu, ka viņš tā ar humoru, tāpat kā Maikls Vels ar humoru ir sacījis, nu pagaid, es gan tam Maikam sadošu, kad es tur augšā tikšos, kā viņš tā pirms manis ir aizgājis. Faktiski, no vienas puses liekas tā, nu pagaid, kā tu tā, šādā sēru brīdī un nopietnā. Bet mums divu bērniem tas ir saprotams. Un ja mēs skatāmies tā patiešām ar garīgām acīm, ne tikai apstājamies pie zārka un pie kapa, bet ja mēs redzam, ka mūsu dzīve turpinās un viņa pāriet mūžīgā dzīvošanā, tā kunga pagalmos, tā kunga tūmā, par to, ko mēs te visu laiku lasam, faktiski ir interesanti. Mēs šodien arī pieskarsimies jautājumam par kurnēšanu, jeb ko, kā labāk darīt, jeb ko nedarīt. Nu, kāpēc mēs kaut ko nedaram, jeb kaut ko daram? Tikai tādēļ, lai mēs nāktu tā kunga priekšā, lai darītu viņa gribu. Un, lai tas kungs apžēlotos par mums. Brīnišķīgi, protams, ir mūsu mērķis, protams, arī skumīgi. Atceros pēdējo reizi, kad Maiks Vels bija Latvijā un kopā ar viņu vēl brauc un ierakstīja visas video viņa lekcijas un tā pēkšņi uzreiz nav. Ziniet, tad, kad ir jau pāri, man tas ir savādāk, šķir tikai 3 gadi starpība ir. Tad, kad es dzirdu 80-90 gadīgs cilvēks aiziet mūžībā, nu tad kaut kā tu tā saproti. Bet arī atminos, tad, kad man bija kāda 20, un tad es dzirdēju 40 aizgāju mūžībā, nu tad likās, nu laikam arī jau laiks ir, nu pietiek jau. Bet tā kunga žēlastības diena ir mums, un ziniet, tad, kad es šo ziņu saņēmu, man reizē bija skumīgi, reizē arī es priecājos, ka viņš ir pie tēva, pie debesu tēva. Un tāpat laikā arī es redzu to, ka lielāka atbildība
ir uz mani, uz mums, kas esam šeit. Jo Maikls Vels vairs neatbrauks uz Latviju, vairs seminārs nepalīdzēs rīkot, jeb vairs nevienu grāmatu neuzrakstīs. Un tas nozīmē, kas mēs esam šeit, mums ir jāstrādā arī jaunai paaudzei, kas nāk atkal, tiem ir šī vēsts jāturpina un jāsludina. Es gribētu lūgt Jāni Ozolinkeviču vadīt lūkšanā un īpaši par Maikla piederīgiem, kuri palikuši divi dēli, sieva, un kā arī tēvs un vispārējiem. Lūkšanā. Tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu esi savu kalpu saucis pie sevis mājās. Jā. Mēs tev pateicamies, ka tu esi redzējis, ka viņa sirds ir gatava, ka viņš ir sagatavots un tu viņu sauc pie sevis. Lai, kungs, tava žēlastība, tavs prieks un tavs miers šajā šķiršanās brīdī, šajā grūtajā šķiršanās brīdī iepriecina tēvu, sievu, bērnus un pāriešu tuviniekus. Lai viņi apzinās un zina to, ka reiz tu esi viņiem sagādājis brīnišķīgo tikšanos tur pie sava baltā brīnišķīgā debesu troņa. Tēvs, mēs tev pateicamies un mēs lūdzām, iepriecini tuviniekus, iepriecini arī mūs ar to apziņu un pārliecību, ka reiz mēs visi nāksim tava goda troņa priekšā. Un tāds slava un pateicība nebeigsies, tēvs. Sveti mūs arī šodien un iepriecini mūs ar tavu mieru un prieku. Āmen. Amen. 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 Tādēļ, kas šķieta stāvam, lai pielūko, ka nekrīt. Jūs piemeklējis vēl tikai cilvēcīgs pārbaudījums. Dievs ir uzticīgs. Viņš neļaus jūs pārbaudīt pāri par jūsu spējām, bet darīs pārbaudījumam tādu galu, ka varat panest. Tādēļ, mani mīļie, bēdziet no elku Dievu kalpošanas. Es runāju kā ar saprātīgiem cilvēkiem. Spriediet paši par maniem vārdiem. Pagājušajā raidījumā mēs noslēdzām 10. 11. pantu, kur apostols Pāvils atgādināja par kurnēšanu, ka Dieva tauta ir kurnējusi un kurnēšanas dēļ vienā momentā ļoti daudzi tika nomaitāti. Mēs to par to varam lasīt Certā Mozes grāmatā 17. Nodaļā un 6. Pants sākot, bet nākamajā dienā visa Izraela bērnu draudze kurnēja pret Mozu un Ārona sacīdami: jūs esat likuši iet bojā tā kunga tautai. Un ziniet, kad es lasu tieši šo posmu Izraela tautā, vai tiešām dēļ dažiem vārdiem, vai tiešām dēļ dažiem izteiktiem pārmetumiem, vienmēr man ir bijis, ir jāapstājās, un es esmu pateicīgs Dievam svētam garam, kas atgādina. Mozus neiegāja apsolītajā zemē. Dēļ kā? Dēļ dažiem vārdiem izteiktiem. Tā bija, tad, kad viņš teica par, jūs domājat, es nevaru sist. Un tas liek domāt, un tas, mēs esam pieraduši pie tādām kurnēšanām. Un es tā domāju, mēs daudz varbūt esam kurnējuši, īpaši es runāju par kristiešiem, kurnējuši gan par savu tautu, gan par savu valsti, gan par savu draudzi, gan par savu varbūt mācītāju, gan par arī kurnēts ir par kristīgo rādio, es arī zinu, un par visu ko kurnam. Un tad vienā momentā atjēdzamies, ka ko? Un īsti nesaprotam, kāpēc mums pēkšņi dzīvē kaut kas ir noticies dramatisks. Un bieži vien man liekas, ka pat tas dramatiskais ir tā aiztaisījis acis ciet, ka mēs pat nespējam saskatīt sakni,
Lūdzu, nepārprotiet. Tagad nesaku, ka visam, kas notiek mūsu dzīvē, dramatisks ir pamatā kurnēšana. Bet viena no tām, tādēļ arī apustulis Pāvils to atgādina. Bet tādēļ, kas šķiet stāvam, lai pielūko, ka nekrīt. Lūdzu, brāļi. Es gribētu teikt tādu rakstu vietu. Jēzus teica tādu interesantu līdzību. Viņš saka, tēvām bija divi dēli. Vienā viņš teica, ej, tas teica, es iešu tēt, bet negāju. Mm-hmm. Otrs, varētu teikt tā, kurnei teica, es neiešu. Un tomēr aizgāju. Un Jēzus jautā, kas ir darījis tad debes tēvu prātu? Kurš ir darījis prātu šī tēva? Tas, kas aizgāja un izpildīja. Es esmu pārliecināts, ja Mozus būtu teicis, vai es nevaru sist, bet viņš nebūtu sits un paklausījis Dievam un runājis uz klinti, viņš nebūtu šo sodu saņēmis. Praktiska lieta ir tā, tad, kad mūsu vārdi izteiktie pārvēršas darbā, tā, manuprāt, tad rodās šī problēma. Ka mēs rīkojamies atbilstoši saviem vārdiem, tad mēs rīkojamies atbilstoši savai neapmierinātai, bet savai kurnēšanai. Bet šeit jau arī Izraela tauta bija grūtībās. Es to saku, tie ir cilvēcīgi, ja? Es negribu attaisnot, bet lai mēs atklātu to, cik tas ir vienkārši, tādā situācijā mums katram nonākt, nemanot, ka sākam kurnēt. Nu, grūti ir, nu, smagi ir. Bet ir Dieva apsolījums, ir to, ko Dievs ir solījis, ir to, ko Dievs ir teicis. Kurnēšana saistīta ir ar neusticību, uzskatot Dievu par meli, ka Dievs ir krāpis. Un rīkoties pretēji tam, tas nozīmē, tad es neticu, ka Dievs runājas patiesību. Tas pats sākums, kas ir tieši Ādams un Ieva, kurnēšana ir saistīta ar tieši to pašu. Jā, lūdzu, brāļi. Patiesībā tā ir liela gudrība, ja mēs saprotam, kur mēs esam vāji, un mazliet pārsteidzoši, kad šīs Mozes grāmatas, izceļošanas grāmata un piektā Mozes grāmata, atkārtota likuma grāmata, nemitīgi šos kurnēšanas grēkus piesauc. Arī psalmos tie ir klātesoši. Un atkal redzam, kā Pāvils šo lietu no jauna paceļ. Un ar apustuli ir kurnējuši. Tad paceļās jautājums, nu vai tad nebūtu labāk aizmirst to, pāršķirt lapusi un nepieminēt. Bet man liekas, ka tā gudrība ir apzināties savu vājumu, saprast, ka nu, patiesībā šis kurnēšanas grēks apdraud mūs visus. Tas ir tikpat aktuāls kā šodien. Un ka patiesībā kurnot mēs, kā jau biskaps Jānis teica, mēs neusticamies Dieva klātbūtnē, Dieva palīdzībai. Un apzināties savu vājumu, kā tas ir teikts, ka tas ir par zīmi arī mums, lai mēs no tā mācamies, man šķiet, ka ir ļoti svarīga tā lieta. Otkārt, tepat laikā runājot par to, Pāvils saka, ka Dievs nekad mūs nepārbauda pār mūsu spēkiem. Un to vajadzētu atcerēties, ka nekāds pārbaudījums, nekāda situācija nav tāda, ko cilvēks, ja viņš ir ar Dievu, ja viņš liek savu cerību Dievā, kad Dievs viņu nepārbauda pāri par spēkiem. To tu saki kontekstā ar kurnēšanu? Ar šo Dievu vārdu, ko mēs tikko lasam. Kad Dievs ir uzticīgs, viņš pārbaudījumos neļaus pārbaudīt pār jūsu spējām. Un tad cilvēka būtu ļoti svarīgi tādā brīdī nepazaudēt paļāvību uz Dievu, jo pazaudējot viņa sirdī rodas šī kurnēšana, kas patiesībā attiecības ar Dievu sarauj. Un īstenībā, ja mēs tā uzmanīgi lasām, nav īstenībā tikai Izraela tautai tur kurnēšana pret Dievu, īstenībā šīs grāmatas ir kā kurnēšanas katalogs. Tur ir gan pret Mozu, gan pret to situāciju. Katalogs. Jā, tad tur ir uzskaitīts patiesībā visi iespējami kurnēšanas veidi, ko ir vēlāk psalmisti atkārto un lūkšanā saka, ziniet, mēs kurnējam par to, mēs kurnējam par ēdenu, mēs neticējam, ka Dievs mūs vada, mēs kurnējam pret Mozu, pret Dieva likumu un tā tālāk. Jā. Jā, manuprāt, šī rakstvieta arī norāda uz to, kas ir kā ticība mērīt. Kuri kurnēšana, tur var redzēt nepaļaušanos un neticību, bet patiesa ticība būs tur, kur ir prieks. Piemēram, kā psalmis saka, meklē savu prieku savā kungā. Tad viņš tev dos pēc kā tavs sirds ilgojas un kad tu atrod prieku savā dievā,
Tur mēs redzam, ka ir kaut kas īsts un patiesi un neviltots. Arī tad, kad ir grūti. Arī. Un tieši tad, es domāju, tas parādās, jo grūtībās tas ir dabīgi cilvēkam palikt kaut kādā veidā īgnam, vērstam uz sevi un likties, nu, kad visa pasaule par Dievu. Labi, Peter, bet viens moments. Traknajos gados tu domāji, ka kurnēšana mitējās? Nē. Es domāju, viņi bija, bet tāpēc arī jau tas parāda to, ka ar labklājību tu nevari iegūt sirds mieru. Nu, tā tad arī tā teorija, ko es pats sacīju, grūtajos laikos skurn. Nu, vismaz baptistiem ir viena tāda ļoti laba dziesma, ko par kurnēšanu, par kurnētājiem, un es pieļauju tāltu ar viņu zinu, un es domāju... Tu gribi, bet, lai nodziedam? Nē, es nedziedam, bet te ir vēl viens moments, kas man liekas svarīgi, ko es ar tā kā mācītājs esmu piedzīvojis, un arī tieši tādās, arī tādās nopietnās sarunās ar cilvēkiem, kur viņi atverās, un viņiem ir kaut kas spiedis sirdi. Par šo, kur viņš saka, jūs piemeklējis viens cilvēcīgs pārbaudījums. Tāda lieta, kas ir visiem. Un tā tīri tāda no dvēseļu kopšanas viedokļa, es gribu teikt, ka tas velna viltība ir kādam cilvēkam, kas sastopās ar kādu kārdinājumu, īpaši tas ir hroniski. Un vēl tad, ja viņš iekrīt tajā, ir viņu izolēt un pateikt, aha, redz, kāds tu esi, kāds tu Dieva bērns, kāds tu paskaties uz sevi, un viņš kļūst vientuļš. Viņš kļūst vientuļš savā sirdī, savā ģimenē, savā draudzē, un tādēļ ir ļoti svarīgi mums saprast, ka raksts mums saka, kārdinājums ir, bet nedomājiet, ka jums vienam tāds ir. Un saprotiet, ka arī citiem meklējiet palīdzību, esiet ar citiem kontaktā, lūkšanās, atbalstiet viens otru, jo jūs neesat unikāli vienīgi tikai ar šo kārdinājumu vienu. Vai te ir kāds konkrēts kārdinājums, ir piemeklējums, ko Pāvils min? Rolands, tev varbūt ir zināms... Par ko Pāvils saka, tikai cilvēcīgs pārbaudījums. Jā, tikai cilvēcīgs. Nē, tas ir universāls teikums par to, ko mēs dzīves laikā pieredzam. Ka Dievs, kurš ir visu valdītājs, un šis teikums uzrāda ļoti interesantu lietu. Pirmkārt, Dievs var nospiest stop pogu kārdinātāju darbībām. Viņš tātad tur arī varu nav pazaudējis, arī tur, kur vēlnis danco pa galvu cilvēkam. Un otra lieta, ka viņš arī uzrauga, lai mūsu kārdinājumi nepaceļās pāri to, kas mēs esam. Nu, apmēram tā, ka ne tikai cilvēcīgs, bet arī tajā ziņā, ka katram cilvēkam viņa īpašais kārdinājums ir. Un ar manu kārdināšanu, iespējams, ja kādu citu kārdinātu, viņš iemiedu. Ja? Lūdzu, kas pasaka tas tāds kontekstu. Svētajā lūkšanā mēs lūdzam, neieved mūsu kārdināšanā. Jā, ļoti labs jautājums, tāpēc, ka šis vārds tulkojās kā... testēt un pārbaudīt, ne tikai kārdināt tas, ko velns dara, jo apustos Jēkabs raksta, Dievs nevienu nekārdina tajā nozīmē, ja? Un arī nevienu absolūti, nu tā apzināt nepārbaudi, kas, protams, ir grūtāk saprotams teikums kontekstā ar Ijabas tāstu un tā. Bet par to kurnēšanu, pirmkārt, es pilnīgi klausos, ka ir viena daļa no klausītājiem, kur līdz galam nesaprot šī vārdu jēgu, jo internetu vidē šo vārdu nelieto. Un tie, kas nelas kaut kādas literārās grāmatas vai nedzied baptistu dziesmas, kā dzirdējam, viņi var šo vārdu nemaz zināt, ja? Tāpēc es gribu, un arī tāpēc, ka arī mēs šeit to vārdu, nu tā, ja mēs paskatāmies to vārdu, uz ko atsaucās Pāvils Mozus gadījumā, tā nebija vienkārši paburkšķēšana, tā bija revolūcija pret Mozu, tā bija sacelšanās, ka mēs to savu neapmierinātību dūres spēkā pārvēršam. Tas nav tikai, kā tu sacīji, vienu teikumu pateica, jo lai lasam un neaizmirstam arī Jonas stāstu, ko arī šeit kopā lasījām, paldies Dievam, tieši šeit man tas atvērās tik ļoti skaisti un skaidri, ja, cik, nu Jona ir viens paraugs, kur līdzīgi kā jūda tauta, kur nieci gribiet, Dievprāts notiek. Apmēram tā ir, manuprāt, es to tā saprotu, ka tā ir tā Jona zīme. Tātad pirmkārt, kurniešana ir ne tikai pačīkstēt, bet ar to viss sākās, un ja mēs jautājam, kāda ir izeja, tad ir ļoti uzmanīgi, jo ja mēs kurniešanu saprotam vienkārši kā čīkstēšanu mutisku, tad var iedomāties, ka izeja no kurnēšanas ir, es noklusēju. Man te traucē pa vienā pusē Pēters, otrā Andris, es gribētu jūs Elkonu pasnu, bet es sevī noklusēju. Vai tā? Vai tas ir kristīgi, ka es tā, jūs man iztraucēt, bet es to nesaku.
Es gribu atgādināt un paldies Jādim, kurš atdīja par to dēlu, kurš kurnīt kā, bet paklaus patiesi, jo tie augļi, tā kurnēšana ir patiesībā, ko Mozus laikā darīja, ir runa pa augļiem, nevis par to, ko viņi tur domās, kaut kas nepatika. Nu, patīk, nepatīk, mēs esam ļoti mainīgi lielums cilvēki. Augļi kā darbi jau, kā darbi, jā, kā darbi, ka tā kurnēšana ir nevis es tur pie sevis paburkšķu neju, bet ka es to burkšķēšanu pārvēršu par tādu politisku, sociālu spēku, tagad visi kopā ar savu burkšķēšanu iesim virsū. Bet kas tad vēl man šķitās svarīgi šajā reizē arī pamanīt, kāda tad ir izeja no tās kurnē? Es jau pieminēju, neteikt vai visu laiku redzēt tos mīnusus citos, bet nu, es jau klusēju, es kristiet. Manuprāt, ka Kristus vēl stāstīja līdzību arī par tiem podiem, kur saimnieks atstāja vienam un otram, un tam desmit un tam vienu. Un tur tas viens, ka, kur ir tā problēma? Un es gribu šo teikumu pie vārda pazemība. Kurnēšana vienmēr ir tur, kur pazemība ir izdzīta no istabas. Jo tur, kur ir pazemība, cilvēks pārstāja kurnēt. Viņš vienkārši ierauga to labo devumu, kas manās šodienā, manā situācijā, jā, arī manā miesā, ko radītājs man specifiski ir paredzējis un devis. Es to varu pamanīt, varu nepamanīt. Ja nepamanu, protams, sāku kurnēt. Kāpēc tikai viens pots, tu tāds bārgs, jā, es neko to nedarīšu. To es gribēju tā, ka varbūt ka Pāvils virza, un tāpēc ar viņš tas, kas šķietas stāvam, man šķiet tas teikums ir tā, lai visas dāvanas, ko tu cilvēki esi saņēmis, neiemidzina tavu modrību. Jā, tad, kad tu sacīji par tām revolūcijām un vispār, jo, ziniet, man burtis tā kā tāda filmiņa gar acīm aizgāja, tās visas burkšķēšanas, jeb revolūcijas, gan lietu sargu, gan vēl nezin kādas, ko mēs kā tauta esam, arī burkšķējuši un teikuši. Un arī tas, kādā veidā mēs to sakam. Un faktiski jau mēs redzam, pie kā tad mēs esam nonākuši. Mēs jau kliedzam vienā dienā, ziniet, gandrīz tāpatās tā kā vecos laikos. Viņš ir ķēnis, cel viņu tronī. Un paiet pāris mēneši, sit viņu krustā. Šodien realitāte tāda ir. Paskatieties, te nedaudz mēneši. Jauna iespēja, jauna dzīve mums sāksies. Un šodien? Vienīgas tā vienlīdzības zīme nevilktu starp to kurnēšanu pret Dievu radītāju pašu pilnības iemiesojumu, kas ir nepiemā gaismā, ko neviens nav redzējis un nevar redzēt, kas ir perfekts, svēts. Un mūsu prezidenti, premjeri, deputāti, valdnieki, karaļi, viņi ir ar mums, mēs esam viena svara kategorijas. Dievs tas ir pilnīgi kaut kas cits un tādēļ arī šī kurnēšana pret Dievu savā raksturā ir atšķirīga pret kurnēšanu pret cilvēkiem un kur tāda neapmierinātība ar cilvēku darbu, ar savu pienākumu, kas ir izpildīts pret tautu vai nav, kur ir bijis godprātība vai nav, tas tomēr būs atšķirīgi. Kaut, protams, cieņa pienākās, Tas būtu interesanti. Tas ir interesants tiešām jautājums. Man šķiet, ka tas, ko tu pacēli, ka viņi tik viegli nemaz nav nolikt. Jā. Vai tomēr kurnēšana priet Dievu nav automātiski saistīta, ka es arī sāku kurnēt pat esošo sabiedrību un iekārtu? Un otrādi, vai es varu iztēloties kādu, kas iekšēji smaidīdams dzied aleluja un bliež kādam ar rupjībām vai ar meta ar akmeņiem vai mēsliem? Ja? Tur ir tā kaut kas, tur ir... Vai tas nav saistīts? Ļoti labi, ļoti interesanti pacēli. Es domāju, tie ir saistīti, vienīgi es vairāk tieši to statusu atšķirīgi gribēju uzsvērt, bet tas, ko es redzu sevī un arī pie citiem, ir tas, ka pateicīgi cilvēki nekur, bet pateicīgi ir pazemīgi cilvēki. Viņi... Tu piekritīsi arī pateicīgi cilvēki, Dievam pateicīgi Jā. Cilvēki, neies tajpat lietas ar revolūcijā. Atcerieties tad, kad bruģi rāva ārā. Un tad, kad paldies jums visiem brāļiem, kuri bija drosmīgi un nāca un Kristīgajā radio no rīta sacīja, neiet, nepiedalīties. Dumpju ierosinātā dumpī, tam nav nekāda nozīme.
Nu, dumpī nē, bet tāpat laikā ir cilvēki, ir arī mācītāji, ir bīskapi, kas ir pret valsts netaisni iekārt iestājušies, lai Andris varētu par kādiem katoļu bīskapiem minēt, tāpat mēs skatāmies Desmonds Tutu un Dienvidāfrikā un Jā, tas nav tas tāds netaisnība un kas cits. Jā, tas nav kaut kāds tāds spontāns vai citu izprovocēts dumpls vardarbība. Bet un... saprot, te ir tā gandrīz. Mēs cīnāmies pret vienu netaisnību. Un ko tad ieliekam vietā? Taisnību? Tur jau tā problēma. Jo ja mani aicinātu uz revolūciju, vienalga, vai tas ir lietasargu vai bruģa, vai es nezinu kāda revolūcija, un pateiktu, redz, kur tagad mēs liekam Kristu, Dievu baušus, un redz, kur tur būs premjeras, būs Pēters Eisāns, nākošais viss kabinets būs starpkonfesionāls, un vēl, piedodiet, es tā ar ironiju to saku, ja? Bet tad, jā, tad es, kungs, es gribu, lai tu esi centrā, bet tā kā pie mums, kāpēc es esmu par šo, te, mēs tiekam ierauti tajās sātanu spēlītēs. Es nebaidos sacīt. Tās ir sātana vienkārši spēlītas. Jā, tur domājot un klausoties arī pilnīgi pareizi pret netaisnību ir jāiestājās kaut kur savu balsi ir jāpaceļ. Tevs pieminētā, sacīsim, revolūcija ar lietasargiem vai bez, jau nebija pret netaisnību. Tur bija pārbīdīt vienas ieteiksmes sfēras uz citām un cilvēki, materialistiski noskaņot tiek paraut līdz un domā, ja mēs tur iesim, šo te nodabūsim nost, tas nākošais nāks un tad gan mēs būsim nezin kur augšā, vai ne, jo, kā Andris arī sacīja, tas Izraēļa kurnēšanas jeb revolūcija katalogs, pilnīgi pareizi Rolands pieminēja, tā jau nav tā, kur mēs papukstam, paburkšam par kaut ko jeb izsakam. Tā bija konkrēta sacaušanās un man jāsaka, ka tā nebija arī, lai gan tur teikts pret Dievu, Kas tad viņiem asociēja jeb rādīja to? Mozes bija, Ārons, tie līderi. Jā, un, tur, un tieši tā. Un uz tiem tulītās izpaužās tā revolucionārā darbība nost šos mainīt. Un lūk, protams, ka viņi ir pamatā pret Dievu. Un tas tieši rāda... Gribu tevi, jo, ko tu saki, lasīt 4. Mozes grāmatas 17. Nodaļu un 7. Pantu. Un kad draudze sapulcējās pret Mozu, tieši tas, ko tu saki, un Ārona, tad tie Mozes un Ārons pagriezās pret saiešanas telti un redzi, mākonis to apklāja. Un tā kunga godība atklājās. Tad Mozes un Ārons nogāja saiešanas telts priekšā. Un tas kungs runāja ar Mozu, un viņš saka tā, pavirzies nost no šīs draudzes. Vispār baisi vārdi. Pavirzies nost no šīs draudzes, jo es gribu tos acu mirklī aprīt. Tad tie abi krita uz savu vaigu. Jā, nu, tiešā Jā. Veidā tu izlasīji, kā Jā. Tas notiek, un mums reizēm tas arī liekas varbūt ļoti nevainīgi. Mēs jau tik pret to vai to kaut kur... Bet ir jādomā, Pāvils tāpēc piemina korintiešiem, tur, kur notiek šīs arī mēģināšanas, tur jau nav vienkārši arī burkšēšana, tur ir, kurš tad būs tas ietekmīgākais, kurš tur būs tas noteicējs un kādā veidā, viņš saka, tā bija mācība. Skatāties, kas stāv, lai nekrīt. Un es te vēl redzētu reizēm, kur var ieiet, brāļi jau pieminēja, jā, kurš nekur, un interesanti jau izskanēja divus arī tur prieks un pateicību, interesanti, ka prieks ir gar augļa izpausmē otrais mīlestība prieks, un es te nesen lasīju arī par to, kāds ir, kas skaitījis, saka, tas ir nozīmīgs vārds, jo 330 reizes Bībelē par prieku ir runāts, tātad, Tas ir tāds stāvoklis, kur es spēju būt, kad es spēju būt pateicīgs, tad, kad es varu ieraudzīt, un atkal, kad es varu būt priecīgs, tad, kad es spēju būt pateicīgs, un tad man nav jāsaceļās pret kaut kādu šo te, manuprāt, un uz ko tad ir vērsta mūsu tā sacēšana? Netaisnība it kā pret mani. Jā. Ego ir centrā. Ja Dievs ir tas, kas vada, tad mēs zinām, ka pārbaudījumi ir, kur ir teikts, ka nebūs. Jā. Nav. Viņi ja ir, bet panesam. Man kaut kā panesam. Nav, tad visi citi vainīgi, un arī Tieši Dievs vainīgi. Bet, brāļi, kontekstu. Pāvils uzsver tādēļ, mani mīļie,
beidziet no elku dievu kalpošanas. Kā jūs redzat šeit kontekstu? Kurnēšana, neusticība dievam, un tādēļ beidziet no elku. Faktiski te ir tā sakne? Es domāju, ka tas ļoti svarīga norāde, jo nu, mēs dzīvojam tādā demokrātiskā laikmetā, bieži vien īstenībā tā, piemēram, kunga baušas uzlūkojam, nu, 10 principi, bet nu, vienmēr mēs paturam prātā, kad pirmie trīs attiecās uz Dievu. Un, Pāvila gadījumā, atsaucot vecās derības notikumus, kas saistās ar kurnēšanu, tie ir cieši saistīti ar elgdievību. Un tas tad ir pret pirmo bausli, pret Dieva svētumu, ko jau brāļi sacīja. Un patiesībā kurnēšanas rezultāts tātad ir tas, ka cilvēks, ja tā var teikt, iet tādā tumsā un apjukumā, un viņš vairs neorientējas. Sajūg gan attiecības ar Dievu, gan savstarpējās attiecības. Ja. Tieši tāpēc jau jebkura veida revolūcija. Tu gribi teikt, jūdu tautai, tā kurnēšana radās pēc tam, kad viņi uztaisīja teļu? Nē, es gribu teikt tā, ka kurnēšanas rezultāts ir elgdievība un attēlnēšanas no Dieva. Tad ir teļš, un tas ir tas rezultāts, kuras sākumā ir cilvēku neapmierinātība. Mhm. Bet īstenībā Dievs tik asi vēršas pret savu tautu, un mēs dzirdējam, cik tas ir skarbi, ka patiesībā viņš pat ir gatavs vienā brīdī atteikties no sava plāna, jo tas grēks ir tik liels. Ko viņam dod tauta, ja, kas vairs nav uzticīga, kas negodiņa svēto vārdu. Un tāpēc, ņemot šo pieredzi, Pāvils to pārceļ uz šodienu, un šis pants, ja tātad beidziet no elku dievu kalpošanas, jo patiesībā kalpojot elkiem, jūs dariet to, tieši to pašu šodien. Jūs tātad izvēlaties ne Dievu savas dzīves pamatā, jūs nestāviet ar Dievu, bet vai nu tā ir pašpārliecināti, vai tie kādi citi spēki, un patiesība uzmanaties, lai jūs nekrītiet tieši tāpat, kā toreiz jūdu tauta. Jā, lūdzu. Jo interesanti jau ir, mēs runājam tagad, beidziet no elku Dievu kalpošanas, 8. Nodaļā mēs runājam, elku nav, ēšana, dzeršana neko nenozīmē, vai ne? Un te dažas rindas vai pants tālāk. Mums arī vēl jā, tieši tā, bet es gribētu arī to sacīt, domājot, ka Pāvils saka, ka cilvēks lūk var 8. Nodaļā viņš sacies uzmanīgs, lai tie, kas tā nesaprot, ja nav tik stipri, lai viņus tu neieļauno, lai viņi nekļūst vājāki vai kaut kur. Un arī pats var kļūt, var būt pārgalvīgs un pazaudēt, manuprāt, to robežu, kas šķiet sākums, ja, kas šķiet to kalpošanu vai nešķiet stāvam, lai pielūko kā nekrīt. Un es pat gribētu teikt tā, ka šķiet, ka es nekurnu, lai pielūko, ka pēkšņi atklāsies, kad bet te tika saslēgts, tas, ko es iespraukšos, tas, ko Pēteris jau iesāka, pirmkārt, ka īpatnā veidā saslēdzās kopā, ka ja es Dievu mīlu, tas izraisa, ka es arī savu sabiedrību un pat to iekārtu ieraugu kaut ko labu un kā labu iespēju Dievam atspīdēt. Ja es sāku pret viņu sūdzības izteikt, priekš sevis apmierinoši, jā, nav pareizi, tas nav pareizi, tad es sāku arī sūdzēties par apkārt. Tas bija pirmais, kas īpatni saslēdzās. Un otrais, ko Andris tikko saslēdza, ka īstenībā tā dziļāk ņemot, to nemaz tā viegli nebūs pateikt, kas ko izraisa, bet to gan kurnēšana pret Dievu vienmēr būs saistīta ar elgdievību. Paskaidrošu, kāpēc? Tāpēc, ka ja Dievs ir visaugstākais manā dzīvē domāšanā un jā, pietiks ar to dzīvē un domāšanā, tad Dievs saka, tā ir labi, Roland, dzīvo šodienu. Es esmu parūpējies, lai šī diena iznāktu laba. Un es vairāk nemēģinu svēt. Paga, bet kur ta nauda? Kur ta vēl? Jo tik līdz, kā es sāku pret Dievu izteikt iebildumus, tas nozīmē, manī ir vērtību sistēma augstāk par viņu piedāvāto. Mm-hmm. Un pēc manas jaunās vērtības sistēmas izrādās Dieva vērtības sistēma. Aha, jo neviens jau nekun pa to, ka priedē ir skujas vai nav lapas vai vēl kaut ko. Tā var būt, nu, kādreiz ienāk, bet kur mēs jau nekurnam ar Dieva kārtību. Pagaid, brāl, mēs kurnam pret Dieva kārtību ar savu kārtību. Atkal līst. Atkal pa karst, nu, ja, bet tanī brīdī tu galvā es izdomāju schēmiņu, kura nevis sakrīt ar Dieva lietu, kas ir vislabākais šai dienā. Bet, lūk, manā schēmā vajadzēja būt citādi, un tā jau ir elgdienība. Tāpēc, ka tavā schēmā tu gribēji braukt uz Pludmalu sauļoties. Šodien līst, un tu kurni. Jā, bet
Tā jau ir algi. Un atkal viens cits, pareizi. Nevis Dievs ir visaugstāk, kurš izlēma viens... šodien līs, es saku aleluja lietus. Un, bet es saku, nē, manā plānā, tātad mans plāns jau ir kļuvis man par mazo dieviņu. Jā. Un tur arī algi dievība sākās, tad viņu uzplaukst. Un līdz ar to tas ir jautājums, vai nu Dievs ir tas, kas nosaka visas vērtības, ja mēs... Un es gribu atgriezties pie tā prieka motīva. Vai mēs prieku meklēsim pie tā kunga galda, ja pie elku galda? Te gan tā rakstvieta litās jau arī seko, ja? Un es domāju, droši vien tas nav velti, ka Pāvils tur ir tā kā divas mielas, divas galdas reprezentē. Un viņš saka, beigu beigās tas jau ir jautājums, kur cilvēks meklē savu prieku. Un ja tu neatrod prieku savā kungā, tu viņu meklēsi citur. Tur būs alternatīvi varianti. Un arī, nu tā arī dzīvē ir. Jā, par to mēs runāsim nākošajā raidījumā. Noteikti vēl lūdzu Jāni noslēgumā tavs vārds. Nu, es domāju, ka kurnēšana ir zinām un darbības attiecībā ar to ir saistīts ar protestu pret to, ka Dievs man nedod to, ko es gribu. Mhm. Es lūdzu un viņš man nedeva. Un tad es meklēšu citu Dievu. Vai, nu, tad meklē citu Dievu, it kā būtu citu Dievs. Un tāpēc metās alku kalpošanā, mēs jau tur redzām, kas bija ebriem ļoti vienkārši. Nu, gribēja gaļu, ļoti gribēja, nu dabūja, bet nu nomira kāds bars. Es gribētu pabeigt ar kādu nopietnu lietu. Ne tas, ko mēs no Dieva saņemam, mūs tuvina Dievam, bet tas, ko mēs dodam Dievam, tas tuvina mūsu Dievam un nes Dieva svētību. Aleluja. Jā, slava Dievam. Paldies, brāļi, par jūsu domām un it īpaši šajā raidījumā aktīvām domām. Un laikam jau tiešām šis jautājums ir par ko ir jārunā arvien vairāk. Jo gribu teikt, ka manā skatījumā viņš, Sātans ir ļoti labi viņu noslēpis. Un mēs, kā kristieši, pat nepamanam ļoti bieži. Un Roland, man patīk tas, ko tu teici par tā tīri teoloģisku un tā, es teikšu tādā vienkāršā tautas valodā. Kurnēšana sākas tur, kur, jeb elka dievība ir tā, ko es nevaru dabūt, un tad man sākās kurnēšana. Es to esmu iegribējis, man gribās. Pat, ziniet, teikšu, mums kristiešiem ir brīnišķīgi, tas kungs pat saka, tev būs tas. Un man brāļi un māsas pienāk klāt un atver Dievu vārdu, un tāli tevi redz, kur stāv uz apsolījumu, un tev tas būs. Un man vajag tūlīt un tagad. Un kad nav tūlīt un tagad, nu tad es sāku. Ar skepsi, jeb ar masticību, jeb jau izpaužās, jau kurnēšanā jau izpaužās tieši tas, ko jūs, brāļi, sacījāt neticību. Noslēdzot, lasīšu vēl no certās Mozes grāmatas 17. nodaļas 11. pantu. Un Mozus sacīja Āronam, ņem kvēpināmo trauku un iededz tanī no altāra uguni. Un tam pāri uzliec kvēpināmās zāles, un es teikšus draudzes vidū, lai tās labad salīdzinātos, jo bardzība no tā kunga ir izgājusi, un sots ir iesācies. Šodien mums ir Kristus, šodien mums ir tā brīnišķīgā iespēja steikšus tūlīt nākt pie tā kunga. Un lūgt Dievs Jēzus Kristus vārdā. Apžēlojies, sākot ar mani, par manu ģimeni, par manu draudzi, par maniem manā darbvietā, manā tautā. Steidzīgi. Vienīgais es redzu šeit grēka nožēlas lūkšanu. Kungs apžēlojies, jo sots ir jau iesācies. Un mums nav ko samierināties, mums nav ko uzburt kaut kādas skaistas, nezinu, kādas ainas, gan jau viss būs labi. Bet nē, redz, kur rīkojies. Un Ārons to ņēma, kā Mozes viņam bija sacījis, un skrēja draudzes vidū. Man patīk.
Bet redzi, sots jau bija tautā iesācies. Un viņš uzlika kvēpināmās zāles un salīdzināja tautu. Un viņš stāvēja starp mirušiem un dzīviem. Tad miršana mitējās. Un mēs to redzam šodien, tad, kad nākam Dievu priekšā un saprotam un atzīstam visas elku padarīšanas. Mūsu tautā ir pilns ar elku padarīšanām, kur kristieši arī esam ierauti iekšā, paši nemanot. Tad, kad nākam pie tā kunga, tad apstājās tas. Lai tas notiek, cienījumie radioklausītāji un skatītāji, jūs dzīvē steigšu šodien, nav ko gaidīt vakar. Jo tā pēkšņi, tā sēru ziņa atnāk pēkšņi. Nav ko gaidīt. Lai tas kungs apžēlojas par mums katru personīgi un apžēlojas par mums visiem kopā. Lai Dievs jūs bagātīgi sveitī, visu labu.